Novēlam tev neatkārtojamu, aktīvu, saticīgu, veiksmīgu, no stresa brīvu, priecīgu, skaistu, neparastu, gaišu, jautru, sportisku, labas pārmaiņas nesošu, draudzīgu, vienkārši izcilu, veiksmīgu, stilīgu, piedzīvojumiem raibu, sarunām bagātu, labestīgu, smaidīgu, jaudīgu, kaislīgu, atmiņā paliekošu, filmas cienīgu, košu un mirdzošu, pārsteidzošu, spriganu, brīvdomīgu, traki jauku, aktīvu, superīgu, garšīgu, atdošu, omalīgu, idejām bagātu, darbīgu, saulainu, romantisku, aizraujošu, mirdzošu, jokpilnu, laimīgu, enerģisku, bišķi neprātīgu, harmonisku, labu, laimīgu, interesantu, spārnotu, veselīgu, no stresa brīvu, saulainu, labām domām bagātu, jautru, sportisku, piepildītu, jokpilnu, sportisku, sirsnības pilnu, bagātu, baigi labo, spārnotu, filmas cienīgu, mīlestības svētīgu, iespējām bagātu, laimīgu, pasakai, labām domām bagātu, saulainu, arī nedaudz dulu, un citādi, un citādi. Jau un kāpu! Grupa Citādi kompānija.